Ko? Kāpēc nav? Kāpēc nav? Nu kā, es te sniegu nevaru bērniem neist, lai viņi traumas dabūs, pēc tam tu būsi vainīgs. Arni, esam tavā vecajā sporta zālē, vecajā skolā. Un cik sirbi mati tev palikuši ir pēc šīm divām spēlēm? Nu jau ir tik daudz, kad vairs nevar saskaitīt, tāpēc grūti, grūti noprognozēt. Tur jau tiem, kas staigā gar sāniem un aizmugurē, man tiem labāk redzams. Nu, noteikti, kad ir, protams. Stress bija liels, atbildība liela, jā, pārdzīvojumi liela. Protams, kad mēs visi lielāko tiesi, vismaz es tā uzskatu, sportisti tur nemaz nevar būt, ja tu nevēlies uzvarēt katrā mikromančā, katrā spēlē, ja tu dedz ar to, tu tev sirds citās straujā. Tas, daļ tā tu dzīvo, tās emocijas, ko tu gūsti. Līdz vakardienas spēlē vēl esi iekšā, vai es jau pilnībā izčāpojies ārā no tās vakardienas notikumiem? Nu, ik pa brīdim varbūt tās vēl uzpeld kāda ainiņa galvā, bet ir tāds ļoti liels nogurums, nu, kad pēc tādām ļoti emocionālām, ļoti saspringta šī te nedēļa bija viss kopumā. Un pēc tādām ļoti saspringtām spēlēm, jā, vai arī tādiem posmiem, jā, vienmēr ir tāds ļoti milzīgs tāds atslābums un nogurums. Nedaudz man vismaz bija tāda sajūta, ka puiši pārāk tā kā respektēja Daira klātbūtni, ja, ka viss bums devu viņam, tagad lūdzu tu viens pats apspēlēs Slovēns. Tā nenotiek. Katram ir jāpieliek tas savu roku, agresivitāti, tieši lai Dairis arī varētu atpūsties un tā tālāk. Puslaikā pie -17 Slovēnijā, cik daudz tu runāji un cik daudz varbūt tie mūsu līderi, Jānis Blums, Dairis Bartāns, uzņēmās to iniciatīvu? Nu te jāsaprot, tie, kas nav bijuši varbūt tās, jā, basketbola ģērbtuvē, tas stāsts ir sekojošs. Nu, tad spēlētāji aiziet pirmie uz ģērbtuvu. Mēs treneri ejam aiz viņiem, bet mēs paliekam koridorī un vienojamies, kas tās problēmas apspriežam savā starpā. Tajā brīdī minūtes 5 ir viņa laiks. Ko viņi tur runā, cik daudz, kurš runā, es nezinu, un es neprasīju arī pēc tam, ja? Ja mēs būtu tagad palikuši kopā ilgāk, varbūt tās es pajautātu. Un tad nākam iekšā mēs, un tad jau savukārt runājam tikai mēs. Man jau uzdevums nav viņus nobārt, nolamāt vai kaut kā savādāk. Manas uzdevums ir viņiem norādīt uz tām kļūdām, neprecīzībām vai ko mēs nedaram pareizi. Un iedosimot viņus, ja tā var teikt, kad vēl nekas nav zaudēts, ka mums ir vienkārši rūpīgi jāstrādā un jāmaina nedaudz stils un jāpiedāvā kaut kādu risinājumu no savas puses. Un to, ka viņi visi ir profesionāļi un saprot, ka tādā situācijā, nu, protams, ka ir jākļūst agresīvākiem kaut ko, un to viņi lieliski saprata. Nu, citreiz tas izdodas labāk, ja citreiz tas izdodas sliktāk. Tas arī lielā mērā atkarīgs no pretinieka. Otrā puslaika sākumā šķiet Jānis Blums bija tas, kurš vislabāk saprata, ka Alkonīšs vajag likt lietā. Jā, Jānis saķērās, ja tā jau no pirmā reize, mēs atceramies, ja viņš līdzīgi arī, ja nemaldos, spēlē pret Turciju. Rīkojās, ja tas, nu, hokejā kaujās, redzim, basketbolā arī var savā veidā paprovocēt pretiniekus, jā. Bet man ir liels prieks, ka tiesneši nesaskatīja tur neko, nu, tādu tik ļoti nesportiski, lai abus, nu, kā abus nenoraidīja, jā, jo tādos brīžos bieži vien arī var noraidīt no zāles, nu, mēs redzējām, cik tas mums būtu, kādas mums būtu iegriezis, ja gadījumā Blūma būtu noraidījuši. Pirms šī sabraukumā, cik ilgu laiku tu pavadīji, nezinu, telefonas sarunās ar aģentiem, klubu vadībām vai pats deleģēji cilvēkiem, lai tomēr dabūtu tos Eirolīgas spēlētājs, jo šajā sabraukumā tas vainagojās, ka vismaz uz vienu spēli mēs varējām Dairi Bertānu. Jā, nu mums tātad izlasē ir, es nezinu precīzi viņam at nosaukumu, bet nu, tātad menedžers, jā, jeb kas, kurš principā mēs esam tā kā sadalījuši šos te pienākumus, viņš vairāk komunicē tieši ar klubiem, ja, tiešā veidā, kā federācijas pārstāvs, ja, lai nav tā, ka es kā treneris skaidrs, ka es jau varu zvanīt un teikt, bet nu, visi jau saprot, ka es kā treneris viņus gribu kā spēlētājs. Ja, tad šeit ir svarīgi arī tā oficiālā pieeja, manuprāt, ka tas nāk no federācijas, un tieši viņš bija tas, kas vairāk kontaktējās ar spēlētājiem. Es savukārt, nu, visu to laiku es tā kā vairāk cenšos ar aģentiem runāt, tieši skatīties savu to prizmu, ja. Viņš cenšas vairāk varbūt tās tieši ar spēlētājiem runāt un ar klubiem, ja. Un nepieciešams es pieslēdzos, kur tas ir vajadzīgs, ja. Tā kā, nu, to tā laika tā nevar izmērīt, nu. Es tiku informēts tikai par sarunas gaitām, nu, kas ko kā, visu laiku visi spēlētāji apstiprināja, ka viņi grib, ka viņi ies runāt, tātad pie vadības, ja, gan strēlnieks, gan tīm, ja, un tā tālāk.
ka viņi grib spēlēt un centīt, ja kaut mazākā iespēja būs, viņi brauks un spēlēs. Nu, šoreiz, diemžēl, nebija. Nu, cerēsim uz februāru.